Mani sauc Ilmārs Bitē, esmu fantastikas fans un pārstāvu šeit Latvijas fantāzijas un fantastikas biedrību un sakarā ar šī pasākuma tēmu es centīšos pastāstīt jums par to, kā fantasti dažādos laikos ir iedomājušies dzīvi vai nedzīvi uz Saules sistēmas planētu pavadoņiem. Sākšu no paša, tā teikt, sākuma un centīšos aizkļūt līdz Saules sistēmas robežām, bet, ja tajā laikā, kas man atvēlēts, neizdosies, tad vēlāk to visu pārējo varēs apskatīties arī internetā, mūsu mājaslapā lffb.lv. Bet tas tā. Labi, tad varētu arī sākt un dzēst nost. Jā. Tā. Labi. Kosmiskajā fantastikā tās neatņemams sastāvdaļa ir ceļojumu uz citām planētām. Un kamēr astronomija un reālā kosmonautika nebija veikusi savus atklājumus, izfantazēties varēja par visu ko. Protams, fantastu uzmanība vispirms tika pievērsta pašām planētām, bet ar to mēneši netika aizmirsti. Zemes mēnesis tomēr šoreiz liksim mierā, jo par to jau ir bijusi iepriekš gara un plaša runāšana vienā no pēdējiem, vienā no pēdējām partijām, bet ķersimies tūlīt klāt Marsam, jo Merkūram un Venērai to pavadoņu vispār nav. Ar Marsu faktiski saistās viena no manām pirmajām atmiņām par kosmisko fantastiku, ko esmu lasījis. Pirmais romāns, ko es lasīju par kosmosu, bija Ivana Jefremova Andromēdas miglājs, bet Latvijā kādu laiku dzīvojošu krievu fantasta Vladimira Mihailova garstāsts sevišķā nepieciešamība stāstīja tieši par šo vienu no Marsa pavadoņiem. Varbūt kā tam vecāka gadu gājuma cilvēkam vēl tā grāmatiņa ir atmiņā palikusi, ja ir lasīts. Šajā stāstā rakstnieks izsaka tajā laikā populāru hipotēzi par to, ka Marsa pavadoņi ir bijuši mākslīgi, citplanētieši vai pašu marsiešu radīti objekti. Garstāstā, dodoties ekspedīcijā uz Marsu, notiek padomju kosmosa kuģa avārija un tas spiests nolaisties uz Marsa pavadoņa Deimosa. Izrādās, ka Deimos ir nevis dabisks pavadonis, bet gan tāls kosmosa civilizācijas sūtnis, bet jau pamests. Taču viņa automātika darbojas un nodomājusi, ka kuģis ir bojāts pašu kuģis, cenšas to izlabot un beigās sabojā neatgriezeniski. Bet varonīgie kosmonauti nekrīt izmisumā, izpēta atnācēju kuģi, atklāja, ka ar tā transporta kuģa palīdzību var nokļūt atpakaļ uz zeme un izglābis. Piedzīvojumu gabals, kas ir visai interesanti lasām vielu ar pašreiz. Arī citu tā laika padomju fantastu darbos Marsa pavadoņi ir mākslīgi objekti. Piemēram, brāļu Strugacku pusdienas pasaules ciklā, tas ir diezgan mīklainu klejotāju stacijas.
Uz Fobusa ir izvietojies noslēpumains citplanētiešu objekts, Jevgeņija Hrunova un Levona Hačaturjanca grāmatās sveicināts Fobos. Arī Adriadnes Gromovas un Viktora Kamarova grāmatā pa nezināmā pēdām. Nu un arī tuvāk mūsdienām krievu fantasta Golovačova Regulumā, bet Aleksandra Kazanceva romānos par faetiem, tas ir vienkārši faetoniešu bāze. Nu, te ir tas, kā tā laikam mākslinieki, kad grāmatas vēl tika ilustrētas, bija iedomājušies tos gan zemes cilvēkus, gan faetus un tam līdzīgi. Nu, vēl, protams, jāatceras arī tāds rakstnieks kā Barovs un viņa marsiešu stāsti, jo tur ne tikai Mars ir apdzīvots, bet arī apdzīvots ir viņa nu, Fobos. Tā Marsam viņš dod nosaukumu Barsums marsiešiem, ar Fobosu sauc par Turiju. Turija ap Marsu drāžas tādā ātrumā un tik zema, ka liekas, ka var iedrāsties kalnos. Marsa valdnieks Džons Kārters Turijas civilizāciju apmeklē romānā Marsa zobeni. Uz Turijas dzīvo Taridi. Izskatā līdzīgi sarkanajiem marsiešiem tikai ar gaišāku ādu un ziliem matiem. Un vēl visai baigi radījumi masenas. Šeit tā masena ir arī redzama. ...1955. Gadā zinātniski fantastiskajā romānā Marsa mēneša noslēpums, ko sarakstījis kāds Donalds Volheims, Fobos un Deimos ir nomaskēti starpzvaigžņu kuģi, ko uzbūvējuši citplanētiešu rase no Vēgas sistēmas. Beidzot romānā Koloss un Krabis, Fobos un Deimos ir pat dzīvas saprātīgas būtnes, kas grib nozagt zebēju ceturto daļu no visas skābekļa, lai pasargātu sev no radiācijas. Tā, nu, dodoties tālāk no Saules sistēmas, mēs caur asteroīdu joslai nonākam pie Jupitera. Kā jau te iepriekšējā lektora teica, tagad ir zināmi pat 67 Jupitera mēneši. Daudz zinātnieku uzskata, ka to ir bijuši vēl vairāk. Taču Jupiters tos galu galā ir pievilcis sev klāt un aprīs. Protams, ar tik lielu mēnešu skaitu Jupiters nevarēja izsprukt no rakstnieku fantāstu uzmanības, kaut vai tāpēc, ka lielākie mēneši ir pietiekami interesanti paši par sevi. Ganimēds vispār lielākais pavadonis Saules sistēmā, lielāks pat par Merkūru. Io ir Saules sistēmas čempions vulkāna daudzumā, Eiropa klāja ledu un zem tiem slēpjas okeāni, bet Kalisto vispār par vienu ceturdaļu sastāv no ledus. Rakstnieki fantasti ar visdažādākām saprātīgām un nesaprātīgām būtnēm ir apveltījuši pašu Jupiteru, taču nav aizmirsuši ar tā pavadoņu. Brāļu Strugacku garstāstā ceļš uz Amalteju tieši stāstīts par dramatiskiem notikumiem uz kosmosa kuģi, kas dodas uz turieni. Aleksandra Ķurina kiberhuligāniskajā romānā Vai datori baidās no Elles liesmām uz Jupiteru dzīvo no Zemes ievestie veltņu tārpi virpotāji. Šeit mēs tādu virpotāju redzam. Nu, viņš gan ir baigi maziņš. Taču
Taču šajā romānā uz Eiropas okeānos dzīvojušais viltņu tārps, polipi, hidras, jūras zvaigznes ir vairāku simtu metru gari. Un plakanie tārpi vispār simtiem kilometru gari. Tajā romānā vismaz tā rakstīts. Lai padarītu šīs neviesmīlīgās pasaules pievilcīgākas, cilvēki tās kolonizē, kā piemēram Roberta Heinleina romānā Fermers debesīs. Ganimeds iegūst atmosfēru un tur sāk ierasties kolonisti no Zemes. Jupiter mēneši tiek kolonizēti ar vairākos citos darbos. Džeka Viljamsona romānā City kuģis. Padomju Savienība veido bāzes uz Jupiter mēnešiem, kamēr amerikāņi būvē kodola bāzes uz pašu mēnesi. Tomēr jāsaka, ka fantasts ļoti piesaista arī pats Jupiters. Šeit Džeka Viljamsona mēs redzam arī fantastikas klasiķi. Tā, stāstus un romānus par Jupiter mēnešiem un par visiem pārējiem arī var iedalīt divās lielās grupās. Tie, kas tapuši laikos, kad par šiem pavadoņiem nekas prātīgs nebija zināms, un tad var fantasēt, ko vien grib, un tajos jau mūsu laikos, kad fakti ir pietiekam daudz un ar tiem nāks rēķināties. Par pirmā veida piemēru labi var kalpot Franka Pola zīmējuma sēriju par dzīvu Saules sistēmas planētām un to mēnešiem. Tas bija, tā teikt, Franks Pols. Tāda lūk izskatās dzīve uz Io. Kristāliskas pilsētas dārgakmeņi starpplanēti modas kronī. Šeit valda art deko arhitektūra, industriāls dizains un arhaisms. Stūrainas formas un liela krāsainība. Bet kosmonauts ar ierods, vai tiešiem vietējie viņam ir tikai vērtīgi kažokzvēri? Grūti pateikt, jo tās bija tikai ilustrācijas, nevis stāstiņš. Stanley Weinbaum īsajā stāstā trakais mēnesis 35. Gadā sarakstītā. Io ir mājvieta divām vietējām rasēm, lunijiem ar balonveidīgām galvām un žurkveidīgajiem slinkeriem. Aizeka Azīmova jauniešiem domātā romānā Lucky Stars un Jupiter mēneši 57. Gadā sarakstītā. Uz Io norisinās cīņa starp Lucky un Sirius spiegu. Azīmovs šeit lieto pseidonīmu Pols French, tāpēc, ka viņa romāni par Lucky ir sarakstīti pavisam nenopietnā, ne azīmoviskā stilā. Maikla Svenvika ar Hugo Balva apbalvotajā īsajā stāstā mašīnas spēcīgais puls. Io pasauli ir tēlot kā vulkāniska sēruna ūdeņa ražiem klāta pasaule, kurā notiek spēcīga elektriska plūsma starp Io un Jupiteru. Kim Stanley Robinson romānos Galileo sapnis un 2312. Gads pavisam jaunos rakstīts par cilvēku kolonijām uz Io 29. Un 24. Gadsimtā attiecīgi. Io visai ir bīstai bīstama lieta un lavata spēlē visai svarīgu lomu. Eiropu Franka Pola senajos zīmējumos apdzīvo draudzīgi vēžveidīgie, kuriem Zemes kosmonauts dāvainai atvedis Ganimeda dinozauru, kas nomedīts ar Pirmās pasaules kara laika šauteni. Eiropiešu pilsētas, kā redzams, ir būvētas no caurspīdīgas plastmasas. Otrajā attēlā ir redzama Eiropa, kā to iedomājās 1903. Gadā. Un tā ir ilustrācija no Kamila Flammariona grāmatas Astronomija dāmām. Artūra Klarka romānos
2010. Gads, Odiseja 3 un beidzama Odiseja. Atnācējs ieinteresē zem Eiropas ledus atklātās primitīvās dzīvības formas. Tāpēc Jupiters tiek pārveidots par zvaigzni, lai tās varētu evolucionēt. Pēc 50 gadiem Eiropa jau ir kļuvusi par tropiskās okeāna pasauli, kurā cilvēkiem vairs nav vietas. Tajā pašā laikā siltā Ganimeda ekvatoriālajos apgabalos izveidojies liels ezers. To apsilda jaunā saule Lucifers, bet cilvēku kolonijas centru sauc par Anubisa pilsētu. Jāna Duglasa romānā Europe Strike sens atnācēja kuģis tiek atrasts okeānā zem pavadoņa virsma. Tā atklāšana 2067. Gadā izraisa kauju starp Ķīnas karaspēku un ASV jūras floti. Mišela Savāža romānā Eiropas gūstekņi atkal Eiropa ir pārvērsta par planētu cietumu. Kim Stanley Robinsona romānā Galileo sapnis Galileo Galilejs tiek aizvests uz 29. Gadsimtu uz Eiropu, kur kolonisti dzīvo Venēcijā līdzīgā pazemes pilsētā, kas izcirsta ledū. Tur atrodas arī plašs dzīvu organismu pilns okeāns. Atgriežoties pie Franka Pola, viņa Ganimeda ienīmītnieki ir saprātīgi kaķi. Viņi iegūst enerģiju no Jupitera magnetiskā lauka. Tik attīstīta tehnoloģija viņiem nemais jāt uz dinozauriem un vicināt šķēpus. Loģika rāda, ka noņemt ķiveri ganimediešu priekšā ir slikta ideja. Arī Lī Breketas īsajā stāstā dejojošā meitene no Ganimeda pavadona klāj džungļi un vulkāni. Pol Andersona romānā Ganimeda sniegi Terraformer grupa ierodas uz Ganimedu, kur jau divus gadsimtus eksistē amerikāņu reliģisko fanātiķu ciemats X. Lester Del Rey romānā bēgošais robots stāsta sākumā galvenais varonis Pols un viņa robots dzīvo kolonijā uz Ganimeda. Ganimeds Maika Resnika Ganimeda dievietē un pakaļdzīšanās uz Ganimeda ir zobena un piedzīvojuma planēta. Tālāk dodamies uz Kalisto. Šī mēneša galvaspilsēta ir uzcelta uz ezeru un to sauc Serenisa. Franks Pols Kalisto sauc par citplanētiešu Venēciju. Atšifrējam gaisā pastāvīgs mitrums. Leļu krūzīti kafijas maksā 10 eiro. Pusi no muzejiem ir slēgta kārtējo plūdu dēļ. Kanāli lož pēc kanalizācijas, bet gondolas pa kanāliem peld retāk nekā kaut kas ar līdzīgu nosaukumu. Aizeka Zīmovu stāstā, ka Listo briesmas uz pavadoņa ir atmosfēra, kas sastāv no oglekļa dioksīda un to apdzīvo lieli gliemi, kas izmanto magnetisko lauku, lai nogalinātu savus upurus. Tas būs tālāk. Pagāju vienu mirklīti. Atpakaļ mazliet tā. Lins Kārters ir sarakstījis 8 romānus par Kalisto, kas sastāv, tos romānus es nenoskaitīšu, te jau viņi redzami, bet pēc vāka bildēm ir skaidrs, ka tie ir Berauza stilā sarakstīti. Kurš zina Lina Kārteru, tas ir tiešām tāds piedzīvojuma fantastikas autors. Artura Klārka radītajā visumā īsā stāstā Jupiters 5 darbība notiek uz Amaltejas un stāsta par to, kā cilvēks jūtas uz debesu ķermeņa ar tik maz gravitāciju. Bet
pavisam nesen ir tapusi zinātniska fantastiskā filma Europe Report. Nu, par to jau te arī tika runāts, bet es te mēģināšu parādīt, ja izdosies tā. Šis ir maz fantastisks gabaliņš par to, kā notiks Jupitera mēneša Eiropa tālāka eksploatācija. Tā ir nākošā misija uz Eiropu. Nu, tā ir tā ekspedīcija, kas bija domāta par nosēsties ar to urbi uz Eiropas un izvilkties cauri viņas ledēm un nonākt līdz ezeram. Nu, fantāzija par to, kas varētu notikt. Nu, mēs tagad esam apstājušies pie tā, ka automatiskā stacija veic nosēšanos uz Eiropas.
kad cilvēki to sāk apdzīvot. Jā. Tā, nu tas tur bija viss. Nu, tas ir traileris filmai par ziņojumu no Eiropas. Good morning. We are all very excited to be here today. This really is a new first step for mankind. I would hope we keep looking for the answers to those really tough questions. Who are we? Where do we come from? And are we alone? Internal cam check is a go. Our craft was heading for a moon of Jupiter, known as Europa. Yeah, my boy's gonna be six when I see him again. Super proud of you. Oxygen is flowing, we're good. Commencing egress. This is Navigator Zone. Prep for orbital transfer. We are clear of Jupiter's orbit. Pitching for power descent. Ladies and gentlemen, hold on. Here we go. I can't believe I'm here. Our best hopes of success lies under the ice. Let's go for a swim. You hear that? Are you guys seeing this? It's beautiful. Come back to the ship now. I want to see if it's reacting to my lights. I'm going to turn them off. Compared to the breadth of knowledge yet to be known, what does your life actually matter? No one at home knows we're alive. Find a way. We have to. We got a problem. It's everywhere. Close the lock. I thought I was trying to do something great for mankind. What was that? I always said it was worth the risk. I'll get you out of this. Talk to me! Forgive me. Tātad tālāk no Saules prom atrodas Saturns un viņa pavadoņi. Protams, ar slavenie Saturna gredzenī. Pagājis jau laikam aizgāja. Tā. Kā zināms, tie sastāv no ledus, tāpēc fantasts darbos sastopams motīvs par ledus iegūšanu un nogādāšanu uz vietām, kur kosmosā apmetušies cilvēki. Taču vēl spēcīgāks ir kosmiskā turisma motīvs, jo otrs tik unikāls planētas Saules sistēmā nav. Gredzeni ir vairākam planētām, taču tik iespaitīgi nav nevienai. Vēl vai kāds brīnums, ka tos var izmantot gan parastam, gan turistam, gan kāzu ceļojumiem. Īpaši jau kāzu ceļojumiem, jo gredzeni, jā. Kas var būt labāks, kas sarīkot kāzes uz Saturna gredzena fona. Tā nu kāzu kruīz kosmiskajās jahtās virs Saulē zibošās Saturna gredzenu plaknes, orbitālo viesnīcu tīkls no katras redzams savus unikāls skats uz gredzenu un pavadoņu sistēmu. Geizeri ielēju uz Encelāda, gaisa slaloms uz Japeta. Visam, kas var atnest naudu ir jāatnes. Larijs Nivens aizsargā Volters Viljams inkarnācijas dienā un Aleksandrs Ķurins 2012. Gada tēvijas karā kaut arī pavisam dažādi, taču ir vienas prāts, ka Saturna liktenis ir priecēt acis vieniem un pildīt kabats citiem. Tā. Alastera Reynolds romānā Ledus stumšana atklājas, ka Saturna pavadonis Janus īstenībā ir apvalku klāts citplanētiešu kosmiskais kuģis, kas negaidīti atsāk lidojumu un dodas prom no Saules sistēmas zvaigznes spices virzienā. Cilvēki, kas jau bija izveidojuši koloniju uz mēnesi, kļūst par kuģu apkalpi. Aizeka Zīmova 1958. Gadā sarakstītā romānā Lucky Stars un Saturna gredzeni, varonis zinot, ka Mimas ir gandrīz pilnībā veidots no ledus,
vada savu kuģu sadursmu ar to, izkausējot tā virsmu ar saviem ieročiem un tādējādi paslēpjot kuģi tā iekšienē, lai izvairītos no saviem ienaidniekiem, cilvēkiem no Sīrijus sistēmas. Jā. Granta Kallina romānā Saturnālija Mimas ir vieta, kur atrodas citplanētiešu artefakts un arī cilvēka kolonija un kalnrūpnocības centrs. Japāņu animē kosmiskais kara kuģis Yamato 2199. 4. Epizodā kuģis pietur pie Encelāda, lai iegūtu retu metālu, ko izmantot kuģi remontam un rastu iespēju pārraidīt briesmu signālu. Atsevišķi fantastikas darbos parādās ar citu Saturnu pavadoņi. Bet sākumā minētajā Vladimira Mihailova stāstās trauciņš uz Japeta, vēstīts par kosmonautu bojā ejušī pavadoņa. Kā jau pats lielākais pavadonis, fantasti iemīlētākais ir Titāns. Un visdažādākos veidos tas tiek attālots. Vispirms atkal Franks Pols, šoreiz kā viņš rāda Titānu. Dabiski, ka tā iedzīvotāji ir vēlējušies būvēt titānisks celtnes, kas atgādina krāsnes dūmeņus, vai arī krāsnes dūmeņus, kas atgādina mājas. Humanoīdiem, kas dzīvo zem Saturna gredzeniem, obligāti ir jābūt svītrainiem kā bitēm. Titāna klāja purvi. Liekas, ka tajos laikos visos citos debes ķermeņos bija vai nu tukšneši, vai džungļi, vai purvi. Astronauti tajos laikos izkāp no kuģa pat nepaskatoties pa iluminatoru, kas to sagaida. Tāpēc vien no viņiem sagrāba briesmonis, kas ilgi pozēs pārējiem astronautiem, kas mēģinās to sašaut, protams, vai ar pulveru šautenēm vēl. Patiešām Saturna lielākajam pavadonim Titānam fantastiskā ir īpaša goda vieta. Iesākumam tas ir nevien čempions Saturna svītā, bet arī ieņem otro vietu visā Saules sistēmā. Pēc izmēriem viņa pārspēja un tikai nedaudz Jupiter Ganimets. Toties Merkūrs kaut ar planēti jūtam atpaliek no tā. Titāna diametrs divas reizes pārsniedz mēnesi diametru, bet smaguma spēks sastāda apmēram 1/7 daļu no Zemes smaguma spēka. Toties temperatūra gan ir 170-180 grādu zem nulles. Taču interesanti Titāna dara ne jau tā izmēri, bet tas, ka tas ir vienīgais pavadonis mūsu Saules sistēmā, kuram ir bieza atmosfēra. Un to iespējams tik bieza, ka tā virsmu nav iespējams saskatīt optiskajā teleskopā. 400 km biezais gāzes lāns 98% sastāv no slāpekļa. Tomēr skābekļi nav nemaz un palikušie 2% ir metāns un piemaisījumi. Taču tā jau ir piekasīšanās, jo uz Titānu veidojas īsti mākoņi un pat nokrišņi. Taču ar atmosfēru nav pats galvenais. Titāns ir vienīgais debes ķermenis, neskaitot Zemi, uz kur noteikti ir atklāts šķidrums. Šķidruma loma tur spēlē metāns, bet sauzemes loma spēlē ūdens ledus. Viss, kas kopā ņemot mierīgā intriģē fantasts, tik ļoti, ka Titāna literatūrā parādās pat biežāk nekā tās tētis Saturns. Gredzenotai planētai nav virsmas, tā kā visa aktīvā dzīve Saturnam tuvējā telpā notiek uz Titāna. Piemēram, Alfreda Bestera sātaniskajā interfejsā Titāna metāna ūtenis ietver sevī kādu organismu savienojumu, kas ir tik vērtīgs un unikāls, ka to pārvarot milzīgas grūtības nogādā uz Zemi, izcērtot no virsmas milzīgus sasalušus ūdens kubus.
Zemes cilvēki ir laimīgi. Protams, Titānam no tā nav nekāda labuma, bet cilvēks jau vienmēr paņem visu, ko vien var paņemt no citām vietām. Beste romānā tiek izmantot arī Saturna gredzeni kā būvmateriāli vispār un tā tālāk. William Burton garstāstā Titāna krāsas. Titāns kļūst par pēdējo patvērumu cilvēkiem pēc zemes bojājējis. Neviesmīlīgā ledēnā pasaule zem oranžajām debesīm mirusi telpa sasalušas smilts un kas mežonīgi gurkst Saturna izraisītā paismuma dēļ. Virsmu klāj metāna etāna sniegs, kas veidos līkšņu no organiskiem polimēriem, kurā viegli nogrimt. Dzīvo cilvēki var tikai hermetiskos kupolos, taču dzīvība tur ir sarežģīta polimēra veidojuma, kuriem piemīt kaut kas līdzīgs instinktam un kas izskatās līdzīgi daudz krāsainām gļotām. Kā tie spējuši evolucionēt līdz saprātam nav skaidrs, bet nedaudzajiem iedzīvotājiem zemes cilvēkiem viņi dod nu, otru iespēju. Taču daudz biežāk Titāns kļūst par briesmu avotu. Tieši no turienes atlido uz zemi gandrīz iekarojošie parazīti slavenajā Robert Heinlein romānā, kurus dēvē par leļu meistariem. Pelēks nedaudz caurspīdīgas būtnes ar redzamiem iekšējiem orgāniem pašas par sevi bija gandrīz bezspēcīgas, taču piesūkušās pie cilvēku nervu mezgla, tās pilnīgi pakļauj cilvēku gribu, pārvēršot tos bez emocionālā, taču visai gudrā pavēles izpildošā automātā. Ar tiešu fizisku kontaktu titānieši varēja sapludināt savu saprātu tā, ka principā veidojās kolektīvais saprāts. Pavisam citādi ir iznākusi titāniešu agresija Filipa Dika romānā Spēlmaņu uz titāna. Silīcija organiskie vugī telepāti, uzvarējuši zemes cilvēkus karā, uzņemas savdabīgu šefību par pārpalikušajām cilvēces paliekām. Šīs būtnes savā dabiskā izskatā atgādināja gļotu kaudzi, precīzāk želeja veida citoplazmu, kas pārvietojās lienot, taču bija visai labi telepāti. Taču pats pazīstamākais Titāna romāns ir, droši vien ir Kurta Vonnegūta Titāna sirēnas. Titāns tur ir paradīze. Pavadonis kļūst par patvērumu vienam no Tralfamodoras puķa audzētājiem un skulptoriem. Titāna kūdra izrādās lielisks materiāls skulptūru veidošanai, jo pakāpeniski mainīja savus īpašības no pakļāvīga māla uz dimanta cietību. Vispār jau vispārējā darbība Vonnegūta romānā notiek uz Zemes un Marsa, bet uz Titāna dzīvo brīnišķīgie un brīvie zilie putni izmērā apmēram kā Zemes ērgļi. Bet tur vēl ir daudz, ļoti daudz mākslas darbu, tajā skaitā trīs brīnišķīgas meiteņu sirēnu skulptūras, kas kā mozaika izlikts uz tīra, caurspīdīga ūdens baseina dibena. Un tas ir ar galvenais, kas cilvēkiem būtu jāzina par Titānu. Kas attiecas uz Saturnu, tad mums vēl ir laiks izlemt vai demontēt tā gredzenus rūdā, ūdenī, dārgakmeņos un citplanētiešu artefaktos vai piešķirtai planetārai sistēmai rezervātu statusu. Džona Vārlī romānā Titāns, pētniecības kosmiskais kuģis, gredzenu pavēlnieks, dodas dziļajā kosmosā, septiņu cilvēku apkalpa grib izpētīt Saturna pavadoņus. Taču viens no pavadoņiem izrādās ļoti savāds. To sauc par Temīdu. Taču tuvāk to apskatot, astronauti ierauga atkal, ka tā ir mākslīga. Nu, tā ir ļoti interesanta tēma un iemīļota. Skaties, kur vien gribi, visur ir mākslīgi pavadoņi. Un kas tas ir īsts? Kas tas īsti ir?
vai nezināmas rases kosmiskais kuģis, vai mākslīgs asteroīds. Cilvēki nolēma izpētīt šo dīvaino objektu, taču arī šis objekts sāk pētīt pašus cilvēkus. Tāda paša nosaukuma romāna 97. Gadā saraksta Stevens Baksters, bet mums tuvāku valstu autoriem var minēt poļa Vitolda Zegaļska stāstu piedzīvojumu Saturna gredzenos, kas iznāca krājumā Petersena sala. Šogad uz ekrāniem iznākušajā filmā Oblivions arī minēts Titāns. Tā ir amerikāņu postapokaliptiska zinātniski fantastiska filma, kas balstīta uz Džozefa Kosinski izdevniecībai Radical Comics domāt nepublicēta grafiskā romāna bāzes. Nedaudzie, taču izdzīvojošie cilvēki emigrē uz lielu kosmisko staciju, ko sauc par TET, kas riņķo ap zemi un tiek darbināti, izmantojot enerģiju, kas iegūta no okeāna. Cilvēki grib doties uz Saturnu pavadoni Titānu, lai sāktu jaunu dzīvi. Nu jā. Nu, nezinu, mums te ir oficiālo treileru atkal laiks, bet labi, varbūt neskatīsimies. Dosimies tālāk. Edmond Hamiltona garstāstā Pērkona mēnesi dārgumu, kas sarakstīts 42. Gadā, uz Urāna mēnesi Oberona ir atklāts levijums. Tas ir minerāls ar negatīvu gravitāciju. Hamiltons izrāda savu originalitāti. Gandrīz visi autori kā viens apraksta tālo planētu mēnešu kā neiedomājama augstas vietas, kur metāns un ūdeņradis uz virsmām pārvēršas sarmā, bet temperatūra nepaceļas augstāk par mīnus 100 grādiem. Pērkona mēnesi dargumos Oberons, pats Pērkona mēnesis, ir visīstākā elle, vulkāna izvirduma, zemes garozas plīsumi, magma un tā tālāk, viss, kas raksturīgs Merkūram. Šī Oberona atsevišķo daļu nosaukumi pilnīgi raksturo to. Liesmojušais okeāns, degošais līcis, sārtās smailes, vētrainās atmosfēras un kolosālo seismisko vulkānisko aktivitāšu dēļ uz Oberona ir grūti nosēsties, un tur vēl dzīvo uguņi. Dzīvības forma, kas cēlusies no liesmām, bet atkal ir ieguvusi saprātu. Nu, skaidrs, ka tā ir kosmiskā opera, bet nu, tāds fragmentiņš par Pērkona mēnesi. No karstās miglas parādās sagrieztas četrkājainas figūras, kas līdzīgas lieliem pavijāniem. To ķermeņi metāliski spīd, parastā miesa nespēt eksistēt pat minūti šajā dedzinošajā svelmē. Purnos var redzēt tikai atplēstās rīkles, kas pilnas ar spīdošiem metāla zobiem un plati novietotās nekustīgās kristāliskās acis. Uz pakaļ kājām dzels pakavi, uz priekškājām milzīgi metāliski nagi. Un lai elles radījuma apraksts būtu vēl pilnīgāks, pie katras izelpas no briesmoņa rīklēm izšaujas liesmas. Tālūk. Tas mūs sagaida uz kā mūs tas sagaida. Labi, nav svarīgi. Ejam tālāk. Uz Oberonu laikam. Savukārt Titāniju vēl vienu urānu pavadoni Hamiltons pārvērš mežonīgajos džungļos, kuros cilvēki izdedzina laukumus, lai uzbūvētu kosmisko ostu un pilsētu. Titānijas iedzimtie izskatās kā zaļas figūras ar milzīgām acīm bez plakstiņiem un uz papagaļ
ķēniņiem līdzīgās sejas. Tērti zemes apģērba skrandās, viņi stiep pretī cilvēkiem bezpirkstu rokas, lūdzot sāli. Vielu, kuras uz titānijas nebija un kas titāniešiem kļūst par narkotiku. Nu, iedomājieties titāniju naktī. Gaiss virs džungļiem ir mitrs, pildīts ar kodīgu par paparžveidīgo koku smaržu. Spīdoši lidojoši ziedes līd pa gaisu, atstājot neredzamas izcila aromāta pēdas. Biezoknī ļauni vēstoši kliedz koku kaķi, nelieli zālēdāji, kas līdzīgi lemuriem. Debesīs atskata sausis prakšķi, tur spārnus sasit pūķi piekūns. Bet virs horizonta ceļas spēcīgs zaļš starojums. Tas pastiprinās ar katru minūtu un lūk kolosālais zaļais urāna vairogs, uzpeld debesīs aizņemot pusi no debesis juma un lejot zaļu gaismu kā neticami liels smaragda mēnesis. Uz urāna sistēmu dodas arī pētniecības kreisera mēnesis varavīksne. Kreiseris mēnesis varavīksne no slavenā Sergeja Pavlova tāda paša nosaukuma romāna. Urāns ir gigants ar apbrīnojumu zaļgan zilgu nokrāsu ar spocīgu mirdzošu gredzenu, kas uzdod zinātniekiem un desantniekiem milzums mīklu. Taču galvenās grūtības ir gaidīja uz to mēnešiem. Lamats slēpās pat uz pasaulkaini skaistās mazās Mirandas. Sniega princeses, kā to bija nokratījuši zemes kosmonauti. Tas neparastie sniega veidojums slēpa ažūru armatūru no stingra ledus. Nosēsties uz virsmas, neielūstot ledū, bija ļoti sarežģīti, bet pacelties vēl grūtāk. Taču pats noslēpumainākais bija minētais Oberons. No tāda attāluma saule likās kā košs miniatūrs zirnis, ēnes bija garas, asas un ļoti biezas. Kā no milzums prožektoriem. Virsma, tā bija vāji sānos gaismas apspīdēta, sastāvoši no haotiskiem netīra ledus krāvumiem, izņemot ēnu darvai līdzīgo tumsu un nelielo saules apspīdēto laukumu košo baltumu. Tur bija visādi veidojumi, kas vairāk vai mazāk līdzinājās kādam arhitektūras konstrukcijām. Šie veidojumi bruka kopā no mazākā pieskāriena, pārvēršot ainavu ierastākā, kļūstot līdzīgi parastām drupām vai pat zemes dzīvojumiem kupoliem. Fantastikas lasītājiem jau ierasto kosmisko cietumu uz citus urāna pavadoņa Ariela izvieto Pols Makoulijs. Tas ir stāsts par androīdu slepkavu mirušais nāk. Te Ariela ainava ir milzīgas aizas, daudz kilometru dziļumā. Cilvēki, protams, izmaina visu, un tagad tur tiek uzbūvēta cietuma ferma. Bezgalīgi lauki ar pusvakūmu organismiem, oranži, sarkani, melni, kā sodrei, rudi, brūni, koši, dzeltenties, stieps uz visām pusēm līdz horizontam. Līdzīgi kā visumā lielākā lupatu sega. Ieslodzītie un cietumsargi ir īsti akrobāti, kas tā vien lido šurpu turpu par kabeļu vadiem un trapecveidu sijām, sietiem un virvi celiņiem. Šahtā ir savs mikroklimats, daudz koku, kas vertikāli aug no katras plaisas sienām, ir pat savi dzīvnieki, savaļas vāverpērtiķi un ģenētiski modificētie maidzīvnieki dziedošie circeņi. Pasaulēs ar vājo gravitāciju ir problēmas ar vannu un dušu, ūdens līst uzreiz uz visām pusēm. Tāpēc populārs tur ir saunas un turku pirtis. Savas atsevišķās saunas ir vairāku atsevišķu reliģiju piekritējiem un cilvēki tur runā par sevi, es piederu 23. vaicētavai.
Kima Stenlija Robinsona romānā Zilais Mars uz Urāna pavadoņa Titānijas atrodas cilvēku kolonija, bet divi romānu varoņi atmeklē Mirandu. Volheim īstajā stāstā Umbrēlis šis pavadons ir milzīgs beigts dzīvnieks, kas ieradies nomirt lielo planētu orbītās. Astronauti atklāja, ka viņu no iekšienes apēda milzīgs tārps. Nu, es domāju, fantastiem laikam nav robežu vispār. Bez mēnešiem cietumiem Urānam ir ar mēneša observatorijas. Vispievilcīgākie ārpus Zemes observatorija būvēja zinātniekiem liekas planētu gigantu pavadoņi. Tur ir skaidras debesis un tālais visums tuvāks. Sevišķi observatorijas atrodas arī uz tā minētā Oberona. Man liekas, ka tas ir tas pats īsais garstāsts. Nē, tas ir kāds cits garstāsts, bet... Bet, nu labi, te nekas tik interesants nav. Galvenais ir tās observatorijas. Samuel Delaney 1976. gadā sarakstītajā romānā Tritons cilvēces kolonijas atrodas daudzās Saules sistēmas daļās un arī uz Neptūna lielākā pavadoņa. Tā, kur tas bija? Nē, tas vēl tas bija pēc tam. Nu, lūk. Un tagad ceļojam pēdējā daļa – Plutons. Vairs nekā planēta, bet tikai punduru planēta. Toties pat ar saviem pavadoņiem. Romānā no sērijas Zvaigžņu ceļš milzīgs Borgu zvaigžņu kuģis izsūc resursus no nesenus no minētā Plutona un Harona, Niksa un Hidras, lai dotos Zemes orbītā. Saules sistēma, nu jā. Un nu, tas ir tikai tāds viens pats moments no zvaigžņu ceļa, jo parastāk tur viņi visi dodas tālajā kosmosā. Nu, lūk. Nu, un vērts atcerēties arī seno krievu padomu fantastu Aleksandru Šaļīmovu, kura garstāstā Baltā kontinenta spoki. Plutonieši ir ieradušies un dzīvo pazemes bāzēs Antarktīdā, kurā ir satiek zemes cilvēku ekspedīciju. Vispirms notiek visādi pārpratumi starp viņiem, bet vēlāk izrādās, ka tās būtnes ir svešas, bet nemaz tik nedraudzīgas cilvēkiem. Nu, lūk, nu, faktiski tā kā esam aiztikuši līdz Plutonam, tad tas faktiski arī viss beigās vēl salīdzinājumam lielāko. Daudz tālāko objektu attēli, kādi apmēram tagad ir zināmi, kas vēl gaida, gan savus atklājējus, gan arī fantastus, kas kaut ko par viņiem uzrakstīs, jo viņi ir tik nesen atklāti, ka neviens vēl nav pagūvis uzrakstīt kaut ko. Nu, man tas tad arī viss. Jā, kaut kas. Ja droši, kas... ja kādam ir jautājumi, varat uzdot? Kāds redzēja, kādu nu, grāmatu, kādu esat lasījuši no tām minētajām? Ir viens, ir, jā? Kur? Nu jā. Forši. Veicināšanas balva literatūras cienītājiem. Tas jums būs motivācija lasīt tālāk. Jā, labi. Nu, un jaunie literāti iegaumēt nosaukumus, uz to ir jātiecās, redzēt, jā. Kādi forši nosaukumi, make, make, jā, un tam līdzīgi. Tur ir
maza pauzīte, un tad pēdējā daļa. Jā, paldies. Jā. Un Ilmāram arī maza piemiņa. No desmitā pasākuma jau. Ārā ir tiešām fantastiskas zvaigznes. Varat noteikti apskatīt tos teleskopus, kas jau tur ir uzstatēti uz mēnesi. Nu, aptuveni 10 minūtes maksimums, un tad pēdējais piegājiens, kā izdzīvot kosmosā.